Re, viss ēters ir te! 7 stundu garumā šodien Rīgas Svētā Pāvila baznīcā skan ērģeles un klasiskā mūzika Ukrainas atbalstam. Šāds klasiskās mūzikas labdarības maratons Māksla pret karu Rīgā notiek pirmo reizi. Koncertā vairāk nekā 20 mūziķi atskaņo Baha, Mozarta, Grīga un citu komponistu skaņdarbus. Visi ienākumi tiks nodoti labdarībai, mantu savākšanai un piegādai Ukrainas bēgļiem. Vairāk Vītas Ānstratas reportāžā. Ar Ukrainas valsts himnu šodien Rīgas Svētā Pāvila baznīcā tika dots starts 7 stundu garam labdarības mūzikas maratonam Māksla pret karu. Koncertu organizē biedrība Jaunie latvieši, to veido grupa ārvalstu pilsoņu, kuriem Latvijā ir uzturēšanās atļaujas, un viņi veicina integrāciju Latvijas sabiedrībā un atklāti nosoda karu Ukrainā. Irina Krilova ir no Krievijas. Mēs dzīvojam Latvijā jau gandrīz 10 gadus, tā ir mūsu jauna māja, un jā, mums patīk domāt, ka mēs esam integrēti. Sākumā caur paziņām uzrunāti daži mūziķi, kas koncerta ideju padevuši no mutes mutē tālāk paziņām un kolēģiem. Atsaucība bijusi ļoti liela un koncerta mākslinieku saraksts gana plašs – vairāk nekā 20 mākslinieki. Koncerta laikā visi saziedotie līdzekļi nonāks īpašā fondā, kas vāc un nogādā ziedojumus Ukrainas atbalstam. Un atbalstīt var gan apmeklējot koncertu, gan iegādājoties amatnieku darinājumus, kas veidot īpaši šim mērķim. Ļoti sāp, ka tur bērni un visi ļoti cieši. Nu, es nevaru par šo. Atbalstām Ukrainu. Esam par mieru, lai karš beigtos un cilvēki neciestu. Aizkustinoši skan baznīcas ērģeles, mierpilni skan klasiskā mūzika un cilvēki aizlūdz par tiem, kas ir Ukrainā. Starp pirmajiem, kas uzstājās, arī baroka un senās mūzikas soliste Monta Martinsone. Es nedomājot piekritu piedalīties šajā pasākumā, jo man šķiet, tas ir tāds laiks, ka katram no mums ir iespēja parādīt to savu cilvēcību. Un katram no mums ir jāmēģina palīdzēt, kā vien mēs varam. Un mūsu mākslinieku veids, kā mēs varam palīdzēt, ir ar savu darbu, ar savām balsīm. Koncerta noslēgumā pēc 9 vakarā baznīcā iedegs tūkstošiem sveču, kā piemiņu kara upuriem Ukrainā. Vita Anstratēnis Kupčs, Latvijas televīzija.